Sveiciens, dārgie skatītāji! Autopodcasts Maucam atkal ir ar jums, epizode numur 26. Un, ņemot vērā, ka mums samisējās nedaudz ar datumiem ar vienu citu viesi, tad mums ir mūsu supersaps Matīs Mežaks, BRC direktors, autosportists, autoentuziasts. Trešo reizi pie mums viesos, bet mums šoreiz atkal pavisam cits tēmas. Cerams, nebūs garlaicīgi. Jā, un mēs tev neprasīsim, kas bija tavs pirmais auto, jo to tad epizode numur 9 atrodiet, un tur Matīs plaši izklāstīja par to. Toms Timoško arī ar mums skaistā sarkanā džemperī, un mēs esam gatavi sākt. Un attiecīgi mēs sāksim tūlīt jau uzreiz ar autoindustrijas jaunumiem, un tur mums ir lieli jaunumi visādās frontēs, un pats lielākais jaunums viens no ir jaunais Mercedes AMG GT 4-door Coupé 64 Formatic Plus. Viegli. Pilnais nosaukums. Trakāk nekā kaut kādām manām imprezām. Jā, starp citām imprezām bija vēl īsāk, tie normāli saprotami tie nosaukumi. Bet šāds viņš izskatās, un tad, kad es pirmo reizi ieraudzīju to bildi, man likās, ka varbūt tas ir kaut kāds novēlots aprīļa joks vai kaut kas tam līdzīgs. Man liekas, ka to kāds fans ar mākslīgo intelektu ir radījis. Vienkārši tā. Viņi iedoms, kā vajadzētu darīt. Vai antifans. Ne kaut kas uz lieldienām varbūt, es nezinu. Jā, tad lieldienu ola, kaut kas tam līdzīgs, un par tehniskajiem tūlītās risinājumiem mēs vēl arī parunāsim, bet Toms atrada ļoti labu salīdzinājumu, pēc kā šī mašīna patiesībā izskatās. Jā, ja tu skaties no priekšas, es kaut kā ilgi domāju, ko man tas atgādina. Kur tu esi redzējis, jā? Jā, manuprāt, mošķīs šaucās šī animācijas filma. Ja mēs pastamies to, sauksim to par radiatoru esti, tad man liekas, ka Mercedes ir ļoti labi smēlēs iedvesmu, un tur kaut kas līdzīgs ir. Tā kā mošķīšu faniem varētu patikt, tas nav slikti. Bet augšējie lukturi, kas, ja mēs skatāmies īsto bildi, man ļoti atgādina 6. Golfu. Jo 6. Golfam arī ir tāds, formiņa tā uz augšu. Īstenībā, jā. Man bija 6. GTI Golfs. Jā. Man ļoti patīk. Izstījās labāk. Izstījās daudz labāk. Daudz labāk izstījās nekā šīs. Protams, kad jāredz dzīvē, lai tā konkrēti pateikt, vai tur ir kaut kas vai nav, varbūt tāda bilde. Bet maz cerība. Bet kā mēs esam iepriekš jau runājuši, tā kā mēs sakam, jāredz dzīvē, tas nozīmē, ka tas pirmais iespējas, diemžēl, ir... Tas tā kā pēdienu interesanti. Interesanti garšo. Un ar aizmuguri arī man ir daudz jautājumu par šīs mašīnas aizmuguri. Un Toms arī. Tom, tev labi iztēle ir. Un tu esi arī mums atradis... Jā. Kur ir iedvesmas avots, tas ir Datsun 160Z, principā. Un arī šis izskatās labāk. Diemžēl, jā. Es nesaukšu te Mersim pa aizmuguri, bet pa pakaļ varbūt. Jā. Datsun 160Z, tas ir vēl pirms tecis 200-ajiem, jā? Jā, man jāsaka atklāt, es neizdomāju šo, es vienkārši atradu internetā tādu foršu līdzību, līdz ar to es nezināju par šo modeli vispār, bet ir skaidrs, kur ir kaut kādas, vēsmas, iedvesmas nākušas Mercedes dizaineru birojā. Tas būtu interesanti uzzināt, kādas fokus grupas tur izmanto Mercedes, lai nonāktu pie šīm te dizaina risinājumiem, gan interjerā, gan ārpusē. Un lai viņas neizmantotu, tā kā nākamie konkurenti vai citi vienkārši. Dizains pirmkārt kontroversāls, otrkārt arī pats tas koncepts, tas ir pirmais pilnīgi elektriskais AMG modelis. Un, tie rādītāji, kā ierasts visām elektromašīnām iespējīgi, 1169 zirgspēki, 2000 ņūtoni, 0 līdz 102,4 sekundēs, skaidrs super rādītāji, maksimālais ātrums 300, kas ir patiesībā, man liekas, daudz, iespējams, kaut kāds elektroauto, tuvu rekordam potenciāli. Lieta, kas man, protams, nepatīk, mākslīgi veidotā V8 skaņa, to mēs esam sen jau vienojušies, ka tās skaņas, ko viņi tur mēģina izdarīt, ir sliktas. Bet šeit jau ar to viņi gāja tālāk, ka sēdeklis vibrē. Tā kā tev V8 zinājis. Un zini, ko man šitais atgādina? Līdzīgi tagad aizies uz atrakciju parku. Jā. Tur ir tādas par īņķi tādas mažas lidojošas lidmašīnītes augšā, lai tie 2 eiro un iekāpt tajā lidmašīnā. Bet tu jau nelido, tu pats to saproti, tu neesi nekādā lidmašīnā, tā ir tīrākā imitācija, un šeit, vecīt, tas nav V8. Tas sēdeklis var vibrēt vai sagāsties vai ko viņš darīja, bet tu jau sevi nekā nevar apmānīt,
Tā ir tāda imitācija. Tas tā kā tāds vegāns steiks vai, man liekas... Jā, tieši vegāna burgeris, tas Beyond Meat, kur rintētā gaļa apmēram. Jā, tieši tā. Beyond Meat, starp citu, bija kaut kad es redzēju ziņu, viņi kaut kad bija baigušājušies tam akcijām gaisā, un tad kaut kādu pāris gadu laikā viņiem nokritās. Viņiem, man liekas, viņi visi jau, man liekas, finišs tam Beyond Meat. Un man liekas, ka latviešiem ir tas teiciens, ja nav govī piens, tad nav. Tad... Pasties, redzēju video, cik laimīgi bija Antonelli un Rasels, ka brauc kopā Wolf vai to mašīnu. Nē, viņiem bija jāsmaida. Viņiem jāsaka, wow, iet kā mana Formula 1. Tikpat fake, cik tā skaņa. Jūs nezinu, vai tiešām pēc tā ir pieprasījums. Ka iepriekšējā teica, būtu forši, jūs noņemt skaņu, bet liktu sēdeklim vibrēt. Jā, varbūt tas kādā fokus grupā izskanēja, tieši, kad vajag to vibrāciju. Jā, bet tieši tad tie 8 fokus grupas cilvēki tad arī būs tie klienti. Jo man liekas, ka Mersim nepietika ar C63 AMG, lai saprastu, ka nevienam neinteresē, vismaz entuziastiem tādām high performance mašīnām tā elektrifikācija. Jā. To C63 mēs solījām, ka mēs viņu nekad mūžā vairs nepieminēsim šajā podkāstā. Bet... Es toreiz biju. Jā. Bet jocīgi, es saprotu to argumentu, ka elektromašīnas vajag, lai tur to kopējo izmešu masu samazinātu, bet 5 pārdot šitādas jau neko nesamazinās. To masu produktu vajag tieši elektrificēt, kas ir ikdienas auto, bet šādus tomēr atstājam to skaņu un dzinēju, jo viņi tāpat, lai cik viņas daudz pārdot, nekādu lielo ietekmi uz izmešiem tas tāpat nedos, jo skaits ir nenormāli maz. Un mēs esam teikuši to, ka mums nav problēmas, kad elektrificē ikdienas mašīnas. Vispār nekāda problēma. Braucam elektriski ikdienā, bet es saku, izgāzās C63 AMG 4 cilindriem un tur daudz elektro. Es domāju, mēģinās vēl trakāk. Labi, Tom, tu esi izbraucis ar tiešo konkurentu kaut kad, vai ne? Porsche Taycan Turbo GT. Ok, fenomenāls pātrājums, bet tālāk... Zinām, tas bija interesants pasākums. Tagad vēl pat ir mantai kits, viņam uztaisīts. Nirburgums apļu laikam, jā. Jā, tā... tas tikai tāpēc, lai ķīniešus novākt no apļu laika. Jā, redz, mums bija, Horvātija bija testbraucieni visiem Taycaniem, un pa ielu ar to automobīlu forši braukt vienalga kā tā versija. Un tad privātajā lidlaukā bija tā Turbo GT versija. Mēs pa ielu viņu nebraucām. Viņa ir monstruāli tā automašīna. Un skaidrs, ka tas pātrinājums 2,3 sekundes, tur kuņas bišķi griežās uz otru pusi, īpaši tu sēd blakus. Tā kā, viņi ir tāds, show off, ko tu vari izdarīt ar to mašīnu maksimāli. Un tas ir principā arī viss. Vai to vajag, tas ir cits stāsts, jo viņi arī maksā sākot no $4 miljonu, man liekas. Un es tieši to gribēju teikt, bet vai to vajag? Vai vajag tās 2,4 sekundes, vai tas viss ir, Es ar Taycan Turbo GT vai whatever neesmu braucis. Es braucis ar Blade Tesla Model S. Jā. Es uzskatu, ka tur vajag ieroču nesāšanas atļauju, principā, lai cilvēks drīkstētu braukt tādu, jo viņš, parastam auto lietotājiem tā jauda ir tik nenormāli liela, kad es uzskatu, ka tas ir bezatbildīgi pārdot jebkuram cilvēkam tādu auto. Viena labā ziņa, ka viņš ir tik dārgs, ka kurš katrs viņu nevar nopirkt, tad vismaz ir mazāks cilvēku skaits. Tas kritērijs dārgs nav vienāds ar... Ka cilvēks pēkšņi ļoti gudrs un spējīgs. Vienkārši tas, ka nebūs pilns ielas vismaz viņiem, tādā izpratnē. Jā, bet tie Model S Plaid, man liekas, ka tur jau tās cenas jau nāk pie 50. Nāk jau tuvāk saprotamiem cipariem, un šim punktam īstenībā es Matīs piekrītu, ka labi, iespiest to labo kāju mēs visi mākam, bet tā, kad tu sasniedz tur, nezinu, pēkšņi 100-120 pilsētā, tas attālums tik ātri samazinās, ko tu redzi un kur tu nonāc. Tas ir... Pat man tur ir jāadaptējās un jāpiedomā. Ar visu tavu autosportu pieredzi un reakcijām un vispārējo. Tā kā es domāju, ka pirmkārt viņš izskatās slikti, viņš skan slikti, un es pieņemu, ka varbūt viņš braucās ok, viņš tur pat svars esot puslīdz, kaut kādās saprotamās robežās. Viņš svar, man liekas, tikpat, cik C63 AMG tas hibrīds. Bet, jebkurā gadījumā... Ejam tālāk. Ejam tālāk. Diezgan, man liekas, bet ar to šo mašīnu... Starp citu, mēs visu laiku
kā runājam, ka šis izskatās slikti, bet Ferrari lučies. Es gribēju tieši to pieminēt. Ferrari izglāba, principā, situāciju. Jā, uzlaboja mērši to skatu uz dzīvi. Ne? Jā, Ferrari luči. Paskaties to dzeltu no trešo bildi, kas tur bija. Vai tu varētu pateikt, ka tas ir Ferrari? Nekā. Zini, kas tas ir? Tas ir pilnīgi jebkas cits. Man patīk, ka tik drosmīgi var izdarīt kaut ko Ferrari, bet zini, ko man viņš atgādina? Man patīk salons. To saka, ko gribu. Salons man patīk. Salons ir smuks, bet jā, es piekrītu. Tur var redzēt, tas iPhone designers ir viņu uztaisījis. Man tādas, ka tā droši vien ir Apple tā mašīna, kas bija domāta kaut kad, tad viņš beidzot uzbūvēja ar Ferrari pīci. Apple savienojums ar auto. Ar Cavallino virsū. Man viņš īstenībā atgādina no bērnības tās Playmobil mašīnas, tādas nopaļotas, ar ko tu tur varēji bērnībā braukt. Kas ir forši Ferrari, viņi pārdos gana daudz, jo jebkurš, kurš gribēs V12, viņam noteikti būs šitas jānopērk. Gribi, negribi. Gribi, negribi, jā. Lai kvotas, jā. Bet jā, tas dizains, tu vari paskatīties vēl aizmuguri, kur arī viņi ir bijuši iedvesmu ņēmuši apļos lukturos. Jā, tā zilā krāsa arī vienkārši fenomenāli. Tā kā viņš vēl sarkans, viņš kaut nedaudz to Ferrari atgādina, bet... Reku ir aizmuguri. Jā. Kur ir aizmugurē. Aizmugurē, jā, līdzīgi bišķiņ īstumā Mersim, jā. Labāk. Bišķi labāk. Tāds tev var nolasīt bišķiņ, nezinu. Te par 2 lukturiem arī mazāk ir. Jā, jo, ja mēs jau par Purosange runājām, tā, bet dzīvē Purosange īstenībā izstās labi. Tāpat kā Mazda, jā, forši. Jā, tikpat labi. Bet arī labi, arī Mazda izstās. Arī Mazda izstās labi. Toyota vēl ir modelis, tas man tās pie mums netirgo, bet arī līdzīgs. Jā, tas arī labs, bet no šito Ferrari aizgājis vēl vienu soli tālāk uz priekšu, uz kuru droši vien nevajadzēja iet. Bet mums ir par ko runāt. Mums ir par ko runāt, bet mums ir arī piemērs, ka var izdarīt arī labi. Ja grib, tad var izdarīt labi. Un to ir izdarījis, principā, apmēram līdzīgā laikā prezentēts pāris nedēļas pirms tam Brabus Bodo. Un Brabus mēs visi zinām, starp citu mums aizmugurē fonā arī mašīna, kurai tur kaut kāda Brabus uzrakstiņa pāris ir. Bet Brabus mēs zinām, tūneris jau no 1977. gada Mercedesam. Visi vienmēr arī pie mūsu platuma grādos, ja tu pasaki Brabus, tu zini, tas ir nopietns vērķis, nopietns aparāts. Un visi vienmēr grib kaut kādas bļembas uzliek uz 316 M zīmītes, karīt tad uz meršiem, uz G-klasēm un tam līdzīgi liek Brabus zīmes. Un izskatās viņš reāli pēc tāda betmobīļa bišķiņa, gan no priekšas, gan no aizmugurs. Un te mēs redzam, ka, ja grib, tad var uztaisīt smukas mašīnas. Aston Martin vēl izskatās, un pēc kā tik vēl, bet tas sāns vilēts. Nekūks arī no Bentley, man tā liekas, tā elektro. Jā. Jā. Ir kaut kas no priekšpuses, var nolasīt. Un Tom, kāpēc viņš izstāsta pēc Aston nedaudz, jo viņš ir bāzēts uz Aston Martin Vanquish. Patiecīgi viņam V12 dzinējs, 5,2 litru. Nav elektrisks. Un paskaties, nav elektrisks. Viņi domā. Dizains ir, dzinējs ir. Super. Ar 2 turbīnām, 1000 zirgi, 1200 Nm, 0 līdz 100 tikai 3 sekundes. Tas ir daudz, 3 sekundes. Tas ir ļoti lēni, jo nav 2,4. Tā kā, principā, dragreiz aizmirst. Toties uz bāņu tu aizies garām ar šo, jo 360 km/h viņš ir pabraukt. Ilgāk. Un daudz ilgāk nekā tas Mercedes uz 300. Jo īsumā tiem elektroauto arī ir tā problēma, ka, piemēram, visi tie dragreiz, 2,3 sekundes, bet viņš nevar visu laiku tā pātrināties. Viņš vien brīdi uzkarst, piemēram, un tad tā dinamika viņam samazinās. Jā. Ar šito te Brabustu noteikti varēs ilgāk uzskriet pēc kārtas. Tā kā tā dinamika ir vienreiz ieskriesies 2 sekundēs, otrais kā būs, trešoreiz. Starp citu tā ir, tāpēc, ka preses elīzē pat pie tā Merša, es atvainojos, ka es atgriežos pie viņa, bet 1169 zirgi ir iespējami, bet standarta režīmā viņš brauc uz 700. Jā. Labi, Dievs ar viņu. Par Brabus nedaudz šo modeli runājot, kā viņš radās un kāpēc. Brabus dibinātājiem Bodo Bušmanam bija sapnis, ka viņš grib uztaisīt tādu kārtīgu GT automašīnu kā šo. Diemžēl viņš nepaspēja 2018. gadā, aizgāja viņa saulē, bet viņa ģimene un dēls turpina to visu. Un 77 eksemplāri tiks uzražoti par godu dibināšanas gadam, 1977. gadam. Viņš soka, ka katru gadu uzbūvēs kāds 10 līdz 15, ka viņam tā kapacitāte tāda esot. Es pieņemu, ka visi jau ir rezervēti. To es vēl nezinu,
bet cena ir 1 miljons eiro plus PVN, kas, protams, ir daudz no vienas puses, bet no otras puses, tas mērķis. Tajā stratosfērā tur vienalga vairs tur. Tas Ferrārs, man liekas, tāpat maksās arī kaut kā 600,000. Purusančs jauns maksā 450,000. Tad jau pieliec klāt. Un Kapeiks. Kapeiks, jā. Kaut kādam kolekcionāram tur tādu, mierīgi papildināt savu garāžu. Un no otras puses, jauns Vankvišs, uz kā viņš bāzēts ir, maksā arī 400-500,000 eiro. Tā kā miljons par šādu ar pilnīgi citādāku oglekļa šķiedras virsbūvi un salons viņam arī ir gana smuks. Salons arī gribēja parādīt. Nav tā, ka prasās tur tos 100,000 ekrānus likt. Šeit nav metru plats ekrāns. Šeit nav metru plats, jā. Nezinu, vai tas ir plus vai mīnus, bet un šo mašīnu var dabūt arī citās krāsās. Jā, melna viņa vienkārši ir tā kā prezentēta, bet es teiktu, šis ir tāds, ko tu ieraugi, jā, es gribētu. Ar šādu es gribētu braukt. Un, es domāju, jā, pieņemt. Jā, mūsdienu automobilis salikās tev vēl viss kārtībā. Jo Mercedes jau arī pierāda, ka viņa protos dizains taisīt. Pasties jaunais GLC, smuks automobils tomēr. Un tā, bet ik pa laikam tur kaut kas nav. Tev nepatīk, jā? Labi, bet... Man jaunā Mercedes dizaina valoda ir vienkārši atbaidoša. Piedod. Jā. Bet katrā ziņā... Tas, kas notiek salonā vispār ir... Tur viņi ir aizgājuši pilnīgā digitalizācijā. Tā vairs tu var nolasīt to dizainera nacionalitāti. Un starp citu, par to, ka Mercedes... Dziļāk neiesim. Par to, ka Mercedes māk taisīt dizainus. Pirms kaut kādiem 10 gadiem bija Mercedes Maybach Vision 6, kurš īstenībā ir vizuāli diezgan līdzīgs tam Brabus Bodo, gan no priekšas, gan tas aizmugures dizains. Un sāna līnija, pastamies, principā diezgan tuvu. Un kāpēc Mercedes nevar uztaisīt šādu mašīnu? Bet, labi, varbūt pēkšņi visi pirks to AMG GT63 Formatic S+. Tev ir labi atmiņā tur. Jā, bet es domāju, ka man ir aizdomā, ka varētu pat beigās būt, ka būs vairāk pārdot Brabus Bodo nekā tie AMG. Es uzskatu, pārdot, nevis saražot. Jāpārdod, Jā. Pasties, kāds šim salons bija tikko ļoti interesanti izskatījās kaut kur tā bildīt. Rekordā. Tas bija koncepts, protams. Jā. Tas bija koncepts. Bet, novēlam veiksmi Brabus Bodo. Es domāju, ka viņi 10-15 gadā točni pārdos un visu to 7 izpārdos. Es uzskatu, ka uz to ceļu būtu jāiet. Bet labi, tirgus noteikti arī Tirgus parādīs savu. Tālāk par auto industriju un tirgu runājot. Mūsu mīļākais autokoncerns šajā podkastā, Stellantis, ir nācis klajā ar jaunu, iespaidīgu 60 miljardu plānu. Tas jau parastam mums cilvēkam izklausās iespaidīgi, kad ir gatavs 60 miljardus kaut kur investēt savos zīmolos. Ja kāds skatītājs nezina, kas ir Stellantis, atgādināšu. Tātad Eiropā mums ir Peugeot, Citroens, Alfa Romeo, Opels un Vauxhalls Lielbritānijā, Fiats, Jeeps, DS, Lancia un tad vēl ASV zīmoli, kas ir Chrysler, Dodge un Rams. Par šiem 60 miljardiem, ko tas nozīmē? Viņi līdz 2030. gadam, tad tuvākajos 4 gados ieguldīs 60 miljardus, jaunas platformas izstrādē, jaunu modeļu izstrādē, plānot 60 jauni automobīļi šo gadu laikā, kas ir daudz. Tas ir ļoti daudz, ja ņem vērā, ka 30 jau ir tepat. Jā, un 25 no tiem būs Eiropai, 12. Visi vienādi ar dažādām zīmītēm priekšā. Es ceru, ka nebūs tā kā līdz šim tas ir bijis, jo skaidrs, ka 60 tu vari sakopēt esošos modeļus. Nē, skaidrs, ka viņi visi būs uz vienas platformas, tur lielāk, mazāk, garāk, augstāk, viņi būs pastiepti, tas viens, bet viens tas, ko es saprotu, viņi Eiropā grib koncentrēties uz lētajām mašīnām, teiksim, uz to lēto galu, ko Eiropas ražotāji ir aizmirsuši pēdējos gados, diezgan ļoti, ja mēs neskaitam Dačijas, kuras gan arī jau cenā ir augšā. Un koncentrēs to visu uz 4 ražotājiem, tad Fiat, Jeep, Ram un Peugeot, tie būs tie viņi galvenie. Jo, principā, viņiem ir pa daudz tie brendi, lai vispār identificētu viņus kaut kā pa savam. Tur viss vienāds. Bet pārējos viņi tā kā netaisās vēl galināt nost. Vēl, vismaz pagaidām. Cerams, jā. Vienīgais pa Stellantis labais, ko var teikt, ka viņi Lanciju atdzīvinājuši un rallija projektu. Tas Matīsim vismaz no tādas perspektīvas. Jā, varbūt Matīs. Tu esi braucis, tu ar Fordu vai ne? Ar Lanciju neesi rallijā braucis? Rallijā es neesmu, bet man pirmā pieredze ar ziemas ar garajām naglām bija tieši ar Lanciju. Maziņš jau bija, bet...
Delta, jā? Par Crossa Trasta Tobago X, jā. Kas tas tāds Crossa Trasta Tobago X? Bija kādreiz Ikšķelē tāda trasa, jā, kur es pavadīju iztērēju visu savu skolas naudu, kas man bija dot pusdienām degvielā, bet, tas sen. Ok. Bet jā, bija tāds trečeks kādreiz, un viņš iedeva savu Crossa vai ralliju Lanciju. Ar garajām naglām toreiz tajā trasē, un kādā 2. vai 3. aplies pārsitu viņa laikus, un man nevarēja dabūt no turienes. Tad amats bija rokā. Tad varbūt, ar to, ka mums ir Lancijas Rally 2 mašīna, varbūt tu vēl kādreiz ar Lanciju izbrauksi, ne? To vēl redzēsim. Bet, zin kā, viņi liek uzsver uz Fiat. Fiat pie mums vēl vispār var nopirkt un Alfa. Man liekas, ka tagad vairs nevar, kopš nomainījās tur tie dīleri. Kā Basadona beidzās mums, jā? Latvijā. Jā, bet man liekas, ka līdz ar to arī Fiat un Alfa vismaz šobrīd, man liekas, ir pazudis uz brītiņu. Tā kā... gan jau, ka būs jauns, starp citu par liela atgriešanās tad Fiatam būs. Fiat un Alfa dīleriem, runājot, tur mums daudz pārmaiņas bijušas ir, šogad laikā. Tur ir dažādas ģimenes mēģinājuši šo attīstīt, bet tas viss turpinās. Droši vien jādod Laurim no autooficīnas, beidzot Alfa, tad tur viss aizies. Jā, īstenībā viņš ir neoficiālais lietoto auto, Itāļu auto un Alfu tirgotājs. Varbūt ir vērts kādam entuziastam pieķerties šim stāstam. Bet tur Fiat. Es domāju, ka viņiem sanāk labāk kā līdz šim. Nekāda problēma. Viss notaļ. Kas tur, ko tur vēl parunāsim tulīt, bet pāris modeļi, kas man likās vismaz interesanti, kas varētu piesaistīt varbūt cilvēku uzmanību ar Stellantis jauno plānu, ir Citroen 2CV atdzīvināšana. Atceramies... viņi iet Renault ceļu, principā. Redzēju, jau šitiem sanāca. Mēģinam mēs ar... Andris Kulbergs, pirmais auto viņam bija Citroen 2CV. Un, es domāju, ja viņi vizuāli uztaisīs labu, un ja viņš tiešām maksās 15,000 eiro, kā viņi šobrīd grib un plāno, viņš būs, protams, pilnībā pret Twingo tieši, ne? Jā, pat it kā zem vēl Twingo tā cena varētu būt. Tad tas viss varētu strādāt. Franči viņi noteikti varētu novērtēt, kā ir ārpus Francijas, tas ir cits jautājums. Rēķina mums Latvijā arī Twingo nebūs beigies tirgus. Tas viss ir atkarīgs kā pirms Spānijās, Francijās, Itālijās un Vācijās. Tā kā tas man likās interesants. Vēl viens modelis, kas, protams, ir pāri okeānam, Dodge, jeb SRT, taisās jaunu kupeju uztaisīt, sauksies Copperhead. Baigais nosaukums. Jā, par galvu. Būs Dodge Charger tā kā radinieks, bet arī tāds sportiskāks. Ja Chargers ir taisni braukšanai, tad varbūt šo arī varēs kaut kādā pagriezienā iestūrēt. Un vēl pāris interesanti fakti, kas man arī bišķi aizķērās galvā. Viens, ka viņi grib sadarboties ar JLR, jeb Jaguar Land Rover, un kopā... Toksisks maisījums. Jaguars... Es Itāļus, Alfas un Fiatus, un tad vēl JLR visas problēmas. Visi stipri apvienojās vienā kopā. Principā tāds Justice League, tur sanāk. Varbūt viņi... var jābūt, ka rezultāts ir tik negaidīt labs, ka... Nedalīsies tieši ar tām problēmu lietām, bet ar labajām. Varbūt. Viņi ar to domu, ka viņi grib sadarboties uz Amerikas tirgu, kad JLRs varētu tur ražot mašīnas un tā. Jo man liekas, ka, kur šobrīd Stellantis ir problēma, viņiem ir ļoti daudz rūpnīcas, bet viņiem ir tik liels kapacitātes, kas netiek aizpildīts. Tāpēc arī pieņemsim Peugeot un Citroens. Viņi strādā jau kopā ar Dongfeng Ķīnā jau kopš 90. Bet viņu tos Vojā suvus taisās ražot Francijā. Vojā dara frančiem, jā, viņi var izrunāt. Vojāž. Un Leap motors, kas ir arī ķīniešu autobūve, bet pieder Stellantisam diezgan daudz, būvēs mašīnas Opel rūpnīcā Spānijā. Bet tas, man liekas, ir tāds trends, kas tikai kļūst vien populārāks un populārāks. Kad Eiropas ražotājs varbūt tur sāk tā kā klamburēt, tad Ķīnas ražotājs uzreiz ziniet, mēs nodrošināties pret nodokļiem un muitām un visādiem tarifiem. Es domāju, ka tas ir loģisks solis. Tas būs ar vienu vairāk. Kā, kamēr tas saglabā darba vietas Eiropā rūpnīcās, ja šobrīd citu variantu nav, tad daram tā. Es esmu liels Eiropas patriots, es gribu, lai tomēr kaut kāda mums te autobūva notiek. Lai mums nav jābrauc uz Ķīnas strādāt. Jā, podkāsts. Skatījumu mums būtu iespējams lielāk nedaudz. Kaut gan tagad jau
Iztulkot nav problēma. Jā. Ar AI mums taču var tulkot ķīniešu valodu. Labi ideja īstenībā. Jā. Mēs iekarosim tūlīt. Viņiem Mēs vienīgi varbūt esam par garu, lai arī tieši varbūt tas mums dos vairāk Mēs būsim eksotiski. Jā, viņi redzēs Ķīnā. tik garus cilvēkus atkal, tas ir interesanti. Tu pat par sevi? Pirmo reizi es to varu pateikt. Ilgi gaidīju. Tā kā jā, labi, gaidiet mūsu Ķīnas YouTube arī nākotnē. Nē, nu, bet ja šis viņam neiziet, ja šie 60 miljardi šis projekts neiziet, tad es nezinu, kas Nē, notiks. tad ir kapsvētki. Nu, tad, Jo viņam liekas, Tas skaļais paziņojums droši vien par 60 miljardiem ir tāpēc, lai dabūtu tos 60 miljardus. Iespējams. Nu, 60 miljardi vēl nav, ir paziņojums, un pēc tam varbūt, kad sanāk dabūt. jo labā ziņa ir tā, ka viņam visu kārtu likuši tikai uz elektrodām. Man liekas, viņiem tur gan 50/50 ir Jā, kaut kāda jā, hibrīda. Tur, nu, zinot, kā mums te Eiropā viss mainās, nu, tad kopumā tas plāns izskatījās saprātīgs. Nu tā pārlasot par to pilno preses relīzi, izklausījās saprātīgi. Novēlam, lai izdodas, jo tie zīmoli, daļa no tiem ir labi un forši. Un tas pats mēs iepriekšējā epizodē ar Mārtiņu Sēsku apspriedām to RAM, SRT, Bumblebee. Tā kā produkti jau viņiem ir diezgan interesanti. Pik. novēlam izdošanos. Novēlam izdošanos. Dodamies tālāk no autoindustrijas jaunumiem uz lokāli Latvijā. Un pirms pāris nedēļām mums, ņemot vērā to, ka mēs abi esam Latvijas gada auto žūrijā, bija Latvijas gada auto 2027, jau mēs uz nākamo gadu skatāmies. Pavasara izbrauciens, kur bija rekordliels skaits mašīnu, kaut kāds 16 vai kaut kas uz to pusi. Tom, tu nebija, tu biji kaut kur citur. Es biju hokejā. Tu biji, protams, Jā. hokejā, kur tu citur varēji būt. Es biju izbraucienā. Mums ir Rīga, principā Rīga Turaida, Siguldā un atpakaļ. Uz laiku? Nē, mēs esam ļoti apzinīgi. Jā, regulāri brauciens šis bija. Mēs bijām ļoti, ļoti apzinīgi. Mašīnas bija daudz, es gribu izcelt vienkārši pāris spilgtākās, kas man palika atmiņā. Favorīts bez pārsteigumiem bija Mercedes GLC. Viņš no tās visas mašīnu čupas skaita. Viņš bija vienīgais prēmijums. Bija Audi Q3 arī Sportback. Kurš dzinējs? Kā viņš tika uz priekšu ar elektrību? Vai ar... GLC ir elektrība, viņam tikai elektrība šobrīd ir. Bet tā ir, es jau, man liekas, minēju vienā no iepriekšējiem podkāstiem, kad beidzot ir mašīna, kas vienlaikus ir gan komfortabla, gan stūrējās. Tas ir rets salikums. Bet bija kaut kāds CLA vai kurš, kas bija ar benzīnu. Viņam ir gan hibrīds, gan elektrisko dabūtiem. Jā, un tas hibrīds ir vienkārši nekāds. Jā. Hibrīds ir gan garām. Tāpēc es saku, mēs varam braukt ikdienā ar elektrību. Nekāda problēma. Bet jā, viņš dārgs, protams, tāpēc no tāda price performance viedokļa man patika Toyota RAV4. Es negaidīju, ka es kādreiz mūžā pateikšu šos vārdus, ka man likās Toyota RAV4 forša mašīna, jo mums pagājušajā gada auto konkursā bija Kruzaks, Land Cruisers lielais. Cik tas, kas Eiropā pieejams. Un tajā RAV4 tā sajūta bija ļoti līdzīgs. Man liekas, ka viņi ir uztaisījuši viņu bišķi augstāku. Viņam piekara ir kļuvusi tāda džipīga, pozitīvā nozīmē, ka viņš tā bišķiņ kustās. Uz nelīdzenu ceļu viņam, man liekas, bija viena no labākajām piekarēm, kas lasīja to ceļu normāli, bet tu tur nekas negribēja piekarē vai tam līdzīgi. Un nekritījās. Un vēl tas, kad sēžot iekšā arī tā haube, jeb dzinēja pārsaks uztaisīts tā, ka arī ar tādiem ielaidumiem un tam līdzīgi. Viņš tāds kantains. Viņš tā kā tāds tiešām mazais kruzaks. Maksā gan viņš arī jau tur laikam tajā pilnajā gairā kaut kāda 55 vai Viņam starts no 40, man liekas, ir tā kā, jā, jebkurā gadījumā viņš ir padārgs. Kā sajūta salonā? Tie ir tā apdara. Plasmasīgs. Bet, zini kā, es no Toyotas neko citu negaidu. Viss Toyotas, ko tu esi... Nav pārsteigums. Jā, viss Toyotas... Tad nekas nav mainījies. Tad, okay. Es esmu gatavs samainīt plasmasīgu salonu pret to, ka tā mašīna iet un nesalūst. Man tā šķiet, ka tas... Tas ir Toyotas veiksmes stāsts, principā. Tieši tā. Un, jā, kas man vēl patika? Volkswagen grupas, man patika gan Q3, gan teiksim, faceliftotais T-Rocs. Kaut kā iekāpjot Volkswagen grupas mašīnās, tu jūties kaut kā mājās, un tur viss liekas pareizi un forši. Bija daudz ķīniešu, es visus tos viņu nosaukumus nezinu un negribu pat atcerēties. Bet kāds patika? Zini kā, price performance viņiem labs. Es pat ar visiem neizbraucu, bet, teiksim, iekāpjot salonā ir tāds, prēmijum sajūta, bet pabraucot, tu saproti, ka, vēl braukšanā un piekarē un tajā visā vēl līdz prēmijumam ir patāli. Plus,
kas ir dzirdēts stāstu par pēc apkalpošanu, pēcpārdošanu, precīzāk, ka kaut kādas virsbūves detaļas jāgaida mēnešiem, vēl kaut kas. Un, man tāda zināma skepse vēl. Tu vēl esi ieturēts. Es jau esmu ieturēts. Okay. Atbalstīsim Eiropas ražotājus. Šitā tu uz Ķīnu netiks ar to podkāstu. Jā, tur sāc bišķi kaut ko labāk. Es sāku pārdomāt savus izvēles. Kat mēs vēlreiz ierakstīsim tūlīt. Labi, tikmēr, kamēr es biju gada auto, Toms kaut kad iepriekš ar vēl krutākām mašīnām izbrauc, tev bija tā laime pabraukt ar Rolls-Royce Ghost, pie tam diezgan ilgu laiku, vai ne? Jā, man bija iespēja viņu nogādāt uz Tallinu, restīvi Tallinas žurnālistiem, Igaunijas žurnālistiem tālāk, lai viņi pārņem testa braucienus, un arī pirms pāris gadiem bija iespēja no Varšavas atvest uz Rīgu, kas arī ir ilgs brauciens, tāda diezgan neierasti braukt tik garu gabalu ar Ghost un Phantom, tā kā tas ir interesants automobils. Tur iekšā jūties pavisam citādi. Kā tu esi tas pats cilvēks, un tā ir vienkārši mašīna, bet kaut kā tev galvā kaut kas tur saslēdzās, un liekas, ka tev tas tur, ko tur pieturā, viņi runā, tas vispār nesatrauc. Tur tā vienkārši tā slīdi, forši. Jo man piedāvāja 3 modeļus, vienu no 3, ko izvēlēties. Bija Kalinants, bet, tāpat kā Bentayga, es izvēlētos kaut ko citu, nevis suvu. Tā bija Spektrs, ar ko es biju braucis pagājušajā gadā. Spektrs ir tā kupēja elektriskā. Jā. Man liekas, kas bija ne tikai pirmais latvietis Latvijā, kurš brauc, bet varbūt, pasaulē iespējams, jo es ļoti agri viņu paspēju izbraukt jau. Un tagad es domāju, zinot, kā mums te ar ekoloģiskajām normām jāņem V12, kamēr vēl var. Un tāpēc es to Ghostu paņēmu. Jo viņš ir interesants, viņam ir tā Black Batch, kas tā kā melna Shadowlines apmēram. Empac. Jā, Empac un Shadowlines, jā. Kaut kā tur melnie elementi. Bet viņš ir tāds automobils, ko, lai cik jocīgi neizklausītos, pats Rolls-Royce viņu uzskata par tādu jauniešu auto. Jo jaunie naftas magnāti un visi kripto čaļi un visi šitie. Kas pērka Lambo un Bentley's. Jā, un viņš nopērk šādu Ghostu. Nesēž aizmugurē, bet pie stūres, kas arī arvien aktuālāk kļūst. Viņš bija četrnieks vai kupē? Tas ir četrnieks, viņam vairās, kā jau parasti. Bet viņam arī nāk kupē, vai ne? Vai vairs nenāk? Nē, Ghostam agrāk nāca kupē? Jā, bet ne tagad. Okay. Tagad ir Spektrs ieņem šo vietu. Un Spektrs arī, viņam tas elektroauto tik super piestāv, jo viņš jau ir kluss jebkurā gadījumā. Vai tu brauc ar V12? Es domāju, tādam high-end luxury kupē pilnīgi piestāv elektro. Jā. Absolūti. Tāpēc arī pa jauno Jaguāru, man liekas, ka viņš varbūt pat sanākt viņiem kaut kas. Tu domā, tas zīmols? Viņš tiks tik tālu? Es domāju, ka jā. Ok, skatīsimies. Protams, Bold prediction, Matīs. Bold prediction. Tā kā ar Rolls-Royce viss kārtībā, forši, ka ir šādas iespējas. Un iesaku, ja ir kādreiz iesaku pamēģināt. Un patēriņš, starp citu, Artur. Viņam ir 6,75 litru V12, man bija ap 12. Es arī 6,75 litru šosejas. Nē, tas ir zinājis. Patēriņš bija 12, kas ir pārsteidzoši maz manā skatījumā. Priekš 6,75 litru V12 diezgan ok. Nē, skaidrs, ka Igaunijā nevar paskriet ar viņu, es braucu mierīgi. Mēs nekur neskrienam, dārgie skatītāji. Jā, arī Latvijā. Tā kā ja tas, protams, vispār nav svarīgi Rolls-Royce īpašniekam, bet man interesē vienkārši, kāds būs skaitlis. Kas interesants, bišķi iegāju internetā, pastījos par Ghostiem un izrādās, ja pirmā paudze bija principā bāzēta uz 7. sērijas BMW, lielos vilcienos Ghostam, tad otrā paudze ir uz tās pašas platformas, kur ir Kulinants un Phantoms. Tas auto ir kļuvis, acīm redzot, arī pieaugušāks, droši vien arī vadāmības ziņā un visā pārējā. Tā kā tas man likās forši. Un es tomēr šitādās izklaidēs piedalījies pirms kaut kādiem 10 gadiem, kad es Inčkeipā strādāju BMW. Tad mums bija brauciens, man liekas, ka no Viļņas. Man liekas, ka Viļņā ir Rolls-Royce oficiālais dealerships arī. Es to varu apstiprināt. Dealerships nav, bet apkops. Jā. Mēs tirgojām vienu Phantom un klients vēlējās, lai mēs viņam veicam apkopi, pirms viņš savāc viņu brauc atpakaļ uz Eiropu. Un Rīgā nevarēja uztaisīt apkopi. Mēs dabūjām dzīt uz Viļņu, lai to uztaisītu. Tu pats pabrauc vai ne? Es pabraucu arī pat kādu gabaliņu. 2 dienas man tās nobraukāt. Kāda tev iespēja par Phantom? Var piekrist, ka tā.
Pelēkā masa vairs neinteresē. Tur sēdēt pie stūres. Arī negribās sēdēt pie stūres īstenībā, bet man nācās, jā. Fantomā tu gribētu sēdēt aizmugurē. Meitas pavadāja aizmugurē. Viņam pat Labas atmiņas viņai būs noteikti. un bija smieklīgi, kad vedu uz skolu tieši ar Fantomu, un man vajadzēja samainīt mašīnas, un tad darbā nolikt to. Uz centru aizbrauc ar E36, viņam bija tāda, kultūra šoks. Jā, tās bija divas galīgi dažādas pasaules. Divas galējības. Bet interesanti, redz, kā Lietuvā Teslu var apkopt oficiāli, ja nemaldos, jā, tad Rolls-Royce. Un tad mums ir vēl... Lietuva ir bišķiņ lielāka valsts. Tuč arī. Bet mēs Bet Igaunija arī jau var, tā kā mēs sakal paliekam ar īso sērkoci. Jā. Bet zin kā, Lietuvā arī blakus var sēdēt, jā, un nestūrēt. Tas, jā, mums vēl tur... Mums līdz tam vēl ir, kurš Mums, tiekties. Bet jā, man arī pozitīvākās atmiņas toreiz. Es, man liekas, braucu ar... Es dabūju arī izbraukt ar Ghostu. Man Ghosts patika, jo viņš tiešām tāds, kā jauniešu auto, ja? Vai es tolaik biju riktīgs jaunietis? Pirmo, tad Ghostu. Jā, ja jūs gribat savu pirmo Rolls-Royce, ņemat Ghostu. Paldies, Artur, par šiem ieteikumiem. Super, viņas laika domāju, kur lai ņem. Vispār šī sērija tāda tīri uz lētajām mašīnām. Es izbraucu, bet es arī braucu, man liekas, ka es toreiz no Viļņas braucu ar, man šķiet, Phantom kupēju kabrioletu. Un precīzi tā tievā stūrīte un viss. Un tāds, jūties savādāk. Tu jūties savādāk. Un vai tu jūties kļūst par labāku cilvēku, es apšaubu. Bet... Neviens jau to neteica. Tu kļūst par citu cilvēku. Kļūst par citu cilvēku, bet bija iespaidīga pieredze. Jā. Nevar tā saprast, vai tu tā kā sajūties tā kā tas cilvēks, kuram tā naģene ir, kurš pie stūres ved kādu, bet tev šobrīd nav neviens pasažieris, vai tu esi tas, kurš ir nopircis un sēd aizmugurē. Man tās ir... ir atšķirība arī tajā. Jā. Bet jā, Rolls-Royce interesanti pieredze, ja jums kādreiz dzīvē ir iespēja kādam, nezinu, pazīstamam vai kaut kur attālināt, ir iesakam noteikti izbraukt. Kas vēl interesanti, visus šos gadus, kaut 5, man liekas, man bija iespēja braukt. Katru reizi viņam salons ir no tādās krāsu kombinācijās un toņos, ko es nekad dzīvē nevarētu izdomāt. Un tā ir tā lieta, ka bagātiem ir pilnīgi vienalga, ko viņi domā. Viņš izvēlās savā galvā viņam saslēgt savu super viņa kombināciju, viņš viņu realizē. Un tas man ritīgi patīk. Jo Latvijā, piemēram, arī citur, nereti, man liekas, cilvēks pirks pelēku mašīnu tikai, lai viņu varētu pārdot. Tas, ka viņam pelēku varbūt riebjās, viņš gribētu sarkanu. Tur luksus tajā klasē, viņš izvēlas... Tas nav vairs Latvijā, tas visur. Jā, visur tas. Un tas man besīja. Bagāts cilvēks, viņš uztais spilgt zilu salonu, piemēram, šitai mašīnai bija tieši tāds un super. Ja viņam tas patīk, kāpēc ne realizē savus sapņus tagad. Es piekrītu. Jā. Tālāk no dārgām mašīnām līdz, es negribu teikt dārgam autosportam, bet pietiekam dārgam autosportam. Var izvēlēties, tur ir pakāpes. Tur ir pakāpes, var braukt arī ar Loganu. Matīs Mežaks arī pirms pāris nedēļām bija Nürburgringas 24 stundas sacensībās. Un šoreiz ne kā skatītājs vai ne kā vēsturiskā brauciena dalībnieks, bet kā jau lielo 24 stundu sacensību dalībnieks. Es domāju, ka pārlieku daudz latviešu nav startējuši 24 stundās, lai gan šoreiz bija pat vairāki latvieši. 3 latvieši, un pie tam vēl 2 ar Latviju saistīti braucēji. Jā. Mums viens, kas Latvijas Baltijas autošosejā bija braucis, un vēl, kas Rīgas Ziemaskausā arī viens no šiem dalībniekiem bija braucis. Piedam vairāk. Tas smieklīgi. Jā, tas, ka mums tiešām Rīgas Ziemaskausā pagājušajā ziemā brauca 3 dalībnieki, kas brauc arī tagad. Tas ir čalis, kas brauc kopā ar Patriciju. Maksimilians Pauls. Jā. Un viņš bija tajā pirmajā stintā droši vien iespaidīgāko sniegumu tieši viņš parādīja. Viņš aizcīnījās līdz pirmai vietai no 7. 8. Un viss tur ir sajūsmā pa maksu, kā viņš tur dabūja cauri trafikam un pacēlās līdz pirmai vietai. Un tad Maksimilians izdarīja to pašu, bet Rīgas Ziemaskausā viņš dabūja tik smagi pa muguru, ka 20. viņš iebrauc, es nezinu, matās, ka ne. Rati, kad tas nozīmē, mēs redzam, cik augsts. Kur ir līmenis? Jā, kur ir līmenis Rīgas Ziemaskausā ir autosporta pat elite, kas startē. Viņš DTM braucējs, starp citu. Jā, kur arī viņš uz piedestāla bijis, tā kā. Nē, zin kā, pilnīgi cita specifika, bet Matīs, kā tev gāja, kā tev patika, kā tu līdz tam nonāci vispār?
principā šogad mēs ar brāli braucam Mercedes seriālu, un tad sanāk, bieži tur būt, un kaut kā es sen jau gribu braukt tajās 24 stundas sacīkstēs, un domāju, šogad atkal laikam nesanāks, tad nākamgad taču. Bet kaut kāds 2 nedēļas pirms sacīkstēm mana komanda bija ielikusi, ka viņi meklē braucēju uz Kaimanu GTS, un es domāju, paprasīšu, ko viņi grib. Nosauc to ciparu. Viņš ir liels, bet nelikās tik nenormāli liels. Vai ne? Jā, man kauns pie malas jāprasa visiem saviem sponsoriem, bijušajiem, kas man ir bijuši, ar ko man ir bijusi saruna, un potenciālajiem, un sanāca sakasīt to budžetu, kas bija pārsteidzoši varbūt mazliet. Tad tā augstā ūdenī tika iemests. Bet tas, cik augstā ūdenī. Trase jau tāpat, vienkārši tie konkurenti ar GT3 mašīnām 40, kas bija 41, kas šogad bija rekords. Tā ir tā lielākā lieta, kam ir jāadaptējās, jo tās mašīnas ir stipri ātrākas par to manu auto, ar ko man bija jābrauc. Ar BMW 325 es negribētu tur piedalīties. Jo es runāju ar vienu komandas biedru, kas brauc uz citas mašīnas, kas mums boksos bija arī. Viņš pagājušajā gadā bija braucis 325, un viņš teica, nedari to. Tas Kaimans vismaz pietiekami ātrs taisnītais, 270, 275 viņš iet, tad tas GT3 mašīnas vismaz tu vari saplānot, kad viņas tev brauks garām. Vai vismaz paredzēt, kad brauks garām. Un, treniņus nobraucām. Īstenībā labs stāsts vēl par to, cik tas bija tik ātri. Viss tas notikās, un es pats nolikumu neizlasīju, uzticējos komandai. Tev permits ir, tas tā Nürburgrings licence. Jā, man ir atbilstoši tai mašīnai, viss kārtībā. Iepriekšējā vakarā pirms kvalifikācijas jāiet tur reģistrācija, jāparaksta visu papīru, aizējam. Pagaidā, tev nav, tu esi braucis kvalifikācijas sacīkstes? Nē. NLS sacīkstes, es saku, tagad permita laikā neesmu braucis. Pirms tam es esmu braucis ar kādām ātrākām mašīnām un viss tur. NLS-ā tu biji braucis pirms tam, jā? NLS-ā es ar Astonu pirmo reizi debitēju. Ar Astonu Martinu Vantage un netīšām. Un mēs uzbraucām 2. vietu klasē. Netīšām? Jā, tad man bija jābrauc ar E36 BMW vai E46, E36 toreiz, bet tur kolēģis viņu iestādīja bortā un tā kā mums mašīna upgrade uz Astonu. Parādījās vieta uz Astonu un man piedāvāja brauks. Es tā, nopietni, pirmo reizi. Bet tā sanāca viss labi. Kurā gads bija? Ko es 14 gads. Okay. Un šoreiz arī aizējām tur pie tās reģistrācijas. Saka, nevar braukt. Saka, kā nevar braukt? Tev nav finiša diena. Bet tur ir tā kā galvenā tiesneša lēmums. Nav tā, ka strikti, bet tiesneša lēmumu. Labi, ko tu esi braucis? Saka, labi. Aston Martin V8 Vantage ir braukt. Jā. Nē, es sarakstīju beidzamiem 2 gadiem. Viņiem apmierināja tas, ko es esmu darījis. Un teicu, jā, tu esi pielaists. Tā kā es caur radats atsturīšu. Tev labs CV vienkārši bija, principā, ko iesniegt. Bija pietiekami labs, jā. Varbūt mēs mācējām runāt smuki ar viņiem. Tu vācis māk? Jā. Tad jau. Tas pielaid pie sacīkstes. Nobraucām to pirmo kvalifikāciju. 2 apsis uzbraucu. Pirmajā aplī neko nesapratu vai par slēgšanās punktiem un to, kā tā mašīna uzvedās. Tomēr motors pa vidu un viss ir savādāk pēc BMW. Jo mēs 4. rītā bijām nobraukuši ar BMW sacīksti tur ar brāli un tikuši uz piedestālu, kas bija liels sasniegums īstenībā no 160 cik dalībniekiem mēs bijām. 162 dalībniekiem mēs ar BMW atbraucām 16. Kopvērtējumā un 2. klasē no 21 mašīnas. Tā kā. No 21 mašīnas 2. klasē? Wow, tas ir ringam iespaidīgi, jā. Jā, tad pēc pāris stundām bija jākāp tajā Kaimanā iekšā, tad bija jāpārslēdz bišķiņa kaut domāšana un viss uztvere un ātrumi citi. Nobrauc tos 2 apļus, un katrs nobrauc 2 apļus, jo tas ir obligāti jānobrauc, lai tev pielaist pie sacīks. Mēs 4 braucējus tās mašīnas bijām. Pārsteidzoši, ka mans pirmais aplis bija ātrākais, ko mums ielika kvalifikācijā arī. Man viņš absolūti nebija ātrs, bet es biju cerējis, ka tie pārējie kolēģi bišķiņi veiklāk varbūt ir.
Un tad bija vakarā, naktī bija nakts kvalifikācija, tā kā pa tumsu, ko es nekad neesmu braucis, Nürburgring pa tumsu. Bija ļoti interesanti, jo sākās nenormāls lietas un aizsvīda loks ciet un mašīna sāka peldēt pa ūdeni, ekstrēmi apstākļi, bija tiešām ekstrēmi. Es domāju, ka es nevalkos tik lēnām, ka man kāds ātrais neaiziet garām, bet tad sapratu, ka visi ir vilkušies tā, lai tikai tiktu līdz galam. Un pēc mirkļa lietas palika mazāk, es uzbraucu vēlreiz. Absolūti nekāda problēma. Guvu pārliecību, ka es taču gribu braukt un varu braukt tās 24 stundas. Bet tu ārpus kadra jau minēji, tev kaut kādā brīdī tā mašīna jau aizgāja. Jā, peldēt cik kilometriem stundā viņi tev sāk peldēt? 80. Forši sajūta, Jā. Vadīt laivu. Laivu, un tanī brīdī tev loks aizsvīts, un tas Švedenkroits tajā gabalā trasē, kur ir liels ātrums, bet kas tur ir... Tur nav skatītāji vispār. Līdz ar to tu nevari pateikt vispār, kur tā trasa iet apmēram. Tur ir pilnīgi tumsa. Tā mašīna uzpeld, tu zini apmēram, ka viņi visu laiku bišķiņi griežās pāri tādiem kalniem. Un tad tādu saslīdēja, kamēr, protams, tu iekāpsi jaunā mašīnā, viņa tev aizsvīst loks, kā lai ieslēdz logu apsild, un tad brīdī sāk meklēt kaut ko ar baigi ērti nav, bet sanāca. Sanāca tik apakaļ. Tanī galā nav. Pēc tam jau, kur skatītāji tur apmēram, tur visas malas tev ir ar ugunskuriem un lāzeriem un whatever. Tā kā festivāls. Vienkārši nepārspējams tas ir. Tā sajūta tur braukt naktī ir. Wow. Tad nāca pats starts, pašas sacensības, diemžēl, es biju ielikts kā otrais braucējs un atbrauc pirmais. Kūpēja bremzes, bišķiņi pa daudz manā skatījumā, ņemot vērā, ka Dottinger ir tā taisna, viss ir, patām bijusi, kā varētu atzist. Bet, tās tur pamatīgi kūpēja. Es iesprādzējos smuki iekšā, skatos, tie dūmi sāk tā kā bišķi mainīties, tā krāsa vairs nav tāda, jo man ir pieredze, kad sporta mašīnas deg. Tad, laikam, nostrādāju, saku viņiem, ka šis nav riktīgi, paskatieties, kas tur notiek, pavēr kapotu vaļā, flame. Priekšā vai aizmurē? Priekšā. Sprādzējos vaļā mierīgi un gāju. Viņi man solīja, ka viņi mainīšot priekšā vadus priekšējo daļu. Es pasēdēju kombinezonā 2 stundas pagaidīju, tas nebūs. Bet tagad tu sprādzies vaļā, tev iekšā jau bija sajūta, ka visi beidzies vai tu tā ticība labajā? Parasti mašīna deg, tad tā krāsa, kādā viņa deg, tas nebija tur degviela aizdegusies, tie bija vadi, tad skaidrs, ka tur nekas baigi nebūs. To mašīnu viņi bija diezgan stipri sasituši man tās pirmajā vai otrajā posmā. Un es pieļauju, ka nebija nomainījuši, vienkārši vadus bija saremontēti, bet vadi bija palikuši. Un kaut kas no tā karstuma, kas ir, no bremzēm vai no kā, bija pietiekami pakusis, lai aiziet uz īso. Kaut kāda izolācija nebija droši vien virsū vai kaut kas no tā remonta un īsi. Tā kā, man pirmie kucē nejāslīcina, bet apetīte ir tikai pieaugusi. Nākamgad jāatrod kaut kāds veids, kā tur nokļūt uz startu atkal. Jāmēģina varbūt kaut kādu launāku auto, vai modernāku vai uzticamāku atrast. Tas viss atkarīgs no tā, cik dāsni būs mani palīgi. Draugi, atbalstītāji un partneri. Ap šo gadu bija milzīgi, protams, ažiotāži, jo pats 4-kārtējais F1 čempions Maks Verstappens piedalījās. Viņš jau pirms tam bija pāris sacensības aizvadījis. To varēja just, to Maksa klātbūtni un to cilvēku skaitu. Pie viņa boksa visu laiku bija bars milzīgs, vai bija pie boksa bars, vai pie smagās mašīnas, tad varēja noprast, kur viņš atrodas tajā brīdī. Bet tāpat laikā, piemēram, brīfingā, kad mēs tur visi sportisti stāvam vai sēžam un klausamies brīfingu, viņš tāpat blakām, caur 3 cilvēkiem sēž. Pilnīgi tāds pats, kā mēs visi. Tā kā, interesanti. Tas bija interesanti, un forši, kad Maks droši vien ļāva ļoti daudziem F1 faniem varbūt paskatīties plašāk uz autosportu un redzēt, ka īstenībā dzīve ir arī citur. Un, ja paklausās arī Maksa intervijas
pēc šī visa, tad ir skaidrs, ka viņš būs nākamgad atpakaļ. Jā, ja kalendārs saliksies. Es saprotu, ka jau saliekās. Jau saliekās, ok. Jā, tas tiešām labi, ka tu parādīji F1 faniem, ka dzīve nesākās un nebeidzās ar F1, vai ne? Tom kā tavs džempers. Jā, bet ko es ar to gribēju pieminēt, ka Maks jau nebija vienīgā zvaigzne, jo man liekas, ka vēl lielāku ažitāžu Dacia radīja. Principā tas, kāds hypes tur bija ap to Dacia, es pat nezinu, vai tas nāk par labu vai par sliktu tam visam. Bet kā es ieeju, es pat nesakoju nekādām tām lapām, bet es tikai redzu tā Dacia no turienes. Nu, kā tu, Matīs, to vēl? Jā, šogad mēģināja arī Twingo uzbūvēt un pieteikties, un viss bija, komanda viena, bet tiem kaut kā tomēr mācēja viņi atteikt Dacijai, laikam, pat cik viņas laiki braukus, tad vēl. Nu jā, tas sākās kaut kāds drošības tomēr aspekts arī kaut kādā brīdī. Tieši tā, jā. Bet ne, interesanti ir un forši, un tad droši vien jāskatās Nürburgringas vēsturē, ka tur brauc miniveni un limuzīni un kas tik vēl viss, bet un liels jautājums, protams, kas ir masu sportam foršāk. Tas GT3 mašīnas, protams, ka viņas atņem skābekli parastajām komandām droši vien. Dzen to sportu kaut kādā profesionālā virzienā, kur varbūt spādi uz 4 stundas ar, pat neatceros, cik tur bija GT3 mašīnas. 7, 8, jā. Tad varbūt tas ir. Bet, var saprast arī organizatoru, kuram tas GT3 mašīnas ir vajadzīgs kā ēst. Ar visām komandām, budžetiem un vispār. Jā, labi, Matīs, novēlam tev atgriezties 24 stundās un piedalīties arī pašā pamatsacīkstē. Es jau piedalījos. Tu piedalījies. Jā, tu piedalījies. Tu mašīnā bieletes jau pareizi. Jā, tu jau biji gatavs startēt. Bet ņemot vērā, ka mums laiks baigi ātri paskries, mēs varam doties jau uz tirgus izaicinājumu, kur šo mums ir iesūtījis kāds no skatītājiem komentāros. Starp citu, skatītāji pēdējā laikā jūs esat ļoti slinki ar tirgus izaicinājumiem. Un visu laiku likti, es esmu redzējis vairākas reizes jautru auto līdz 5,000 vai līdz 3. Pamēģinam bišķi radošāk. Drīkst sapņot, tas ir virtuāli. Tieši tā. 25. Jā, noteikti 3. Daudz neatbildētu jautājumu vēl ir. Tā kā izdroši, lai raksti. Mums tiešām ir sāk beigties tie tirgus izaicinājumi, mēs tā raugāmies. Tev nav piemeklēts auto, es dzirdēju. Tur bija vairākas versijas. Jā, Caterhams bija ieradies, kas būtu arī. Es par to nebūtu iedomājies. Vispār to ņemot, ka tev vietu nevajag, tad Caterhams varētu būt īstais automobīls tev. Tā kā paldies, kas ieteica Caterham. Var prātīgāk, saprātīgi daudz, tādu mums bija. Lotus, piemēram. Tas būtu jau prātīgai kategorijai. Lotus mums nebija, mums vēl kaut kāds mērs. Varbūt kaut kādu tur eksīšu tur sanākt, noteikti tāds labs. Labs varbūt ne, bet pat cik Evoru taču sanākt, domāju. 45, to mēs Evoru gribētu nopērkt uz Evoru. Ok, labi, es būšu pirmais ar to. Jā. Bet šoreiz sūtiet, lūdzu, rakstiet mums tirgus izaicinājumus. Mums vajag tirgus izaicinājumus. Tur ļoti vēl. Man ļoti vajag labus tirgus izaicinājumus, lūdzu. Šis arī bija pietiekami labs. Man patika, jo viņš ļoti radoši ļāva mums pieiet. Tirgus izaicinājums auto līdz 15,000 eiro. Vēlams automāts, jo būs ikdienai pa pilsētu. Izklausās pagaidām ļoti garlaicīgi, bet, protams, kaut kas interesants, kas nedaudz izceltos no parastā. Un tad man bija slūžas vaļā. Cik ilgu laiku pavadīja ar to meklējot variantus? Es īstenībā šo iedomājos diezgan ātri, jo es gribēju kaut ko, kas ir interesants un izceltos, un nevis nedaudz izceltos. Īstenībā vienlaikus nedaudz izceltos, bet arī diezgan izceltos. Un, es nevaru sagaidīt, parādīt. Vai tu domāji arī par praktiskumu? Vai... Jā, ļoti praktiski. Dīzels pilsētā ar to. Ko tu dari? Mūsdienās to vairs nevar. Tātad Alpina D5. F10 paudzes, redzam pēc lukturiem facelifts jau tas ir. Cena 12,990. Kāpēc viņš tik lēts? Viņš to parādīs nobraukumu 420. Nē, te ir cits stāsts. Atļaujam par labo, ja sākumā. Sākumā par labo. Sākās ar labo. Paskatieties, cik viņš labi izskatās. Takjāna automobīļa. Balta. Takjāns auto ir ļoti uzticams noteikti. Es jau kaut kādā. Viņam ir pasties 4,5 zvaigznes gandrīz vai. Bet tātad šis ir Alpins dīzelis, biturbo, 350 zirgspēki. Izskatās kolosāli, vai ne? Salons, kaut kur āķis būs. Salons melns, viss labi. 197. automašīna no, kā jums liekas, cik saražotas? Labi, es jau rakstīts priekšā, bet
Skatītāji padomāja, cik varētu būt šāds Alpins saražots. 200, Atbildes komentāros. jā, atbildes komentāros. 288. Ok. Ja? No 197 un 288 šādām F10. Bet tas tieši ar dīzeli tik maz ir Tieši šī sedanā ar dīzeli. Ok, labi. Nobraukums nav nemaz tik kosmisks, 240 000 km. Oriģinālais, jā? Jā, bet problēma sākās, ka mums ir. Gatrība šāda. Nē. Motor Machtgeräusche. Tad pilsētā, kur viņi var? Bet vēl braucams. Tad dzinējs izdveš skaņas. Bet jau ir labi, Visi jau, kad iedara. Tad viņš ir dzīves ar to. Nu? Jā, pie tam es uzskatu, ka dīzeļi diezgan skaļi skan. Varbūt viņš nezina, tas tirgotājs, ka viņam tā Šim ir jāskat. tirgojis tikai benzīna. Jā. Bet, zini kā, 12,990. Cik var maksāt to dīzeli salabot? 2-3 tūkstoši eiro. Es nedomāju, Tad man tev ir cits jautājums, ko tu darīsi ar to trīnieku dīzeli pilsētā? Kāds viņam pātrinājums no apakšām. Tu ar dīzeli sen neizbraucis normāli. Es diemžēl braucu ar Nē, dīzeli. tu brauc ar 4 cilindru dīzeļiem. Tos neskaidrs. Tos neskaidrs. Es tev piekrītu, jā. Bet nē, nu labi. Nē, tas jau nav tikai pilsētai. Taču arī ārpus pilsētas cilvēki izbrauc. Tā kā 12,990 iespējams kaut ko var nokaulēt. Mēs atvedam līdz šejienei caur Matīs, caur BRC. 15 sanāk. 15 sanāk, tad Bet vēl. Motors vēl tās skaņas radīs. Jā, viņš ir vēl. Pieņemsim, kad vienkārši nomaina dzinēju. Cik tas dzinējs maksā? 2000. Tas ir pilns roters šiem Reāli dzinējiem. 2-3. Alpins. Alpins 2-3 dīzeli. Nē, jūs esat ļoti skeptiski pret mani izvēli. Jā. Jā? Jā. Okay. Nē, es personīgi vispār neesmu fans Alpinām, kas nāk ar dīzeli. Man viss ir sačakarējuši tie 90, kas ar divnieku dīzeli nāk. Un ar tik švakām pakām tur nāk kaut parastā stūra ekrāna nav. Tas jau nav Alpina. Labi, nosaukums tur ir. Tāpēc es viņu neizvēlos, jo līdz 15 var dabūt šitik tās D3 Alpinas. Bet, Alpins brandam ir tik slikti nodarījuši. Jā. Bet šis, es domāju, ka tas D5 Alpina varētu būt, jo es pirms būtu pat ieteicis benzīnu, bet benzīna vienkārši nav tik lēta Alpins. Tāpēc man sanāca šis D5. Tad no Takijāna kebab shopa mēs ņemam šo. Tā kā skatītāji vērtiet šo, viņš ilgi nebūs tirniecībā. Okay. Tālāk mums ir Toms, kurš arī atradis kaut kādu interesantu automobīli. Volkswagen Scirocco. Es to vispār, tā kā es ieraudzītu, man atsūtīs atvērto linku, es gribēju tev pateikt, kad viņš nav īsti atbilstošs mūsu kritērijiem. Jo? Mēs varam aiziet līdz salonu bildei. Jā. Kurš kritērijs neatbilst? Viņš nav automāts? Viņš nav automāts. Labi, Artur, atradīsim automātu. Tad labāk mašīna ar beigtu dzinēju nekā bez... Bet mums ir benzīns, jā. Viņš iespējams, ka negrab. Es nepārbaudīju, vai tur tas Viņam ir jauna plaukta aizmugurē, tā izties. Mazs nobraukums. Es ticu, ka oriģināls. Sakarīgs autos. Cik viņam nobraukums ir? Pasties, cik viņam zirgi ir, Artur? 79,000 nobraukums, 265 zirgi. Jā, mēs varam noteikti dabūt viņu arī ar automātu. Šito es tiešām palieku garām, bet ideja kā tāda, viņš ir stilīgs automobils, man patīk, kā viņš izstāsta. Tu kādienu viņu neredzēsi, kur nu vēl ir versijā. Viņš ir kompakts, tad pilsētā būs viegli atšķirībā no 5. sērijas. Oi, plus. Vienīgi labumi, jā, tikai. Interesanti, kad Scirocco šo dzinēju bija priekšpiedziņas un Golf, to pašu dzinēju bija pilnpiedziņa. Jā. Tāpēc es teiktu Golfs. Nē, šis, es arī teiktu, ir Golfs droši vien, bet šis, protams, vizuāli ir interesantāks automobilis visnotaļ. Skaidrs, ka jautājums, cik daudz tev vajag vietas vai praktiskumu. Ja tev vajag 4, durvis vai 4 vietas, tas atkal ir cits stāsts. Bet, mums tas nebija šis praktiskāks pat TT. Jā, par TT ir daudz kas praktiskāks. Pavisam droši. Tā kā, ok, Tom, es varētu ieskaitīt, bet nav automāts. Ja? Tad mēs, diemžēl, nevaram ieskaitīt to variantu. Labi, Artur, bet tā auto grab dzinējs. Līdz ar to mums ir tāds, mums vēl ir jāpiestrādā. Tur var ņemt viņu kārbu. Mēs esam abi divi nedaudz. Es varēju, bija arī sludinājums ar ejošu dzinēju 15,500 pieņemsim, bet viņš bija melns un netik smuks kā tā man baltā. Okay. Tāpēc es parādīšu šo. Nē, ejošs dzinējs ir laba opcija mašīnai. Tas ir tāds salons var nebūt, bet forši dzinējs ejošs. Kā kuram? Es pērku mašīnas arī ar neejošiem dzinējiem. Katram savs. Tā, bet ir vēl viena mašīna, kas īstenībā tad ir tiešām praktiska un kas mums te patās BRC uz vietas ir.
ar kuru es ar šādu nesen izbraucu, tāpēc man viņa iekrita acīs. Jā. Tā ir Opel Insignia. Un, tas ir tā kā, lai nav tā kā katram vai ikvienam. Ar šito mēs ar to atšķirsimies. Kas tur bija rakstīts? Pilsētā. Lai atšķirtos pilsētā. Nē, tur tas noteikums bija, lai kas nedaudz izceltos no parastā. Jā, Insignijas ir reti, un kur nu vēl sedans. Nu, šī ir pēdējā īstā Insignia, jo tā ir tiešām pēdējā Insignia, kas ir nonākusi tirgu. Grand Sport tātad komplektācijā. Un kas labākais, kāpēc man viņa iekrita acīs, jo viņai 2 litri benzīns ar 260 zirgspēkiem. Un pilnpiedziņa. Un es ar tādu nesen izbraucu. Es biju tiešām pārsteigts par to, ka viņa patīkami braucās tā mašīna. Un lielākais pārsteigums man bija, tu iekāp Opelī, Insignia, neko daudz nesagaidi. Head-up displays viņai ir. Šim konkrētiem arī. Ko tu varēji redzēt? Ātrumu un vēl kaut ko. Tas jau ir labi. Jā, bet Opelī head-up displays man nelikās. Turēt galvu augšā. Jā, nevis skatīties. Tā kā redzam, kāds skaists brūns ādas salons arī šim spēkam. Jā, varbūt uz ielas viņš tur neizceļās. Ir jābūt zinātājiem ar to, lai saprastu šī auto, ka viņš ir īpašs. Iedomāties vienu cilvēku, kam tāds varētu patikt, bet es nezinu, viņš tagad var... Tagad nē. Kādu laiku tas nevar aktuāli. 5 gadu vismaz, bet... Bet es teiktu, ka šis ir interesants aparāts. Ļoti liels, daudz vietas salonā. Praktiski bija bilde head-up. Priekš tiem kilometriem un aprīkojumu, protams, es nezinu, ko tur blakus nolikt vispār, neko. Jā, 13,900. Noteikti nav sliktākais auto. 13,900 tepat uz vietas, masas nobraukums, kura gada viņš 18. gada. Jā. Tā kā šis arī ir variants, ja jūs gribat kaut ko, kas nav citiem, kas nav visiem. Tev, Matīs, varbūt vēl kāds variants ir galvā šajā budžetā? Bet kas varētu izcelties? Es nezinu, kas ir Focus ST kaut kāds, ko maksā. Varētu tas kaut kas būt interesants. To mašu varētu dabūt. Varētu sanākt, man liekas. Jā. Varētu sanākt. Oranžajā krāsā. Jā, tā, lai redzu viņu uzreiz pa gabalu. Jo es nesen tieši redzēju, man pabrauc garām tāds oranžs. Es vispār biju aizmirst par tādas mašīnas eksistenci. Un tāds svaigs tiešām. Focus ST? Jā. Tā viņa tā spilgta oranžā krāsa bija fun. Jā, ļoti labi krāsa. Tur sanāk daudz hothatch visādi pa lielu pa to 15. Tā kā meklējiet katrs savu, mēs par hothatchiem esam daudz arī runājuši. Bet, es būtu teicis Golf GTI, bet tas būtu tik obvious labāk. Jā, man jau kaut kad vienreiz bija Golf 7R izvēle. To man tās, jebkurā brīdī var teikt, vai 320 BMW vai Golf GTI atbilst visām prasībām. Lūk, dodamies tālāk uz BRC nedēļas auto. Un tas mums ir ļoti vizuāli iespaidīgs spēkrats Mercedes-Benz S63 AMG, iepriekšējās paaudzes, 14. gada, ar brabus visādiem splitterīšiem un brabus zīmēm. Un es nezinu, Matīs, ko tu vari pastāstīt par šo auto? Tur Kārlis Kamerūts ir eksperts, jā? Jā, norādīts kā eksperts, bet tu var redzēt, ka cilvēks ir gana daudz līdzekļus iztērējis, lai to auto padarītu pievilcīgāku, droši vien kaut kādas interešu grupas vidū. Jā. Nē, kā viņš izstāsta iespaidīgi un labi, bet man tādas, ka facelifts viņam ir uzlikts. Man liekas, ka facelifts uzlikts. Brabus lietiņas sakrāmētas virsū, Nē, cilvēks daudz ir ieguldījis tur, jā, noteikti. Ja tu man prasi, vai šis izskatās labāk par to AMG, kas tur elektriskais, kas tur, tad noteikti, ka jā. Jā. Un maksā 5 reizes, 6 reizes mazāk. Kāpēc? Principā par to. Salīdzinot to, ko mēs sākotnēji runājam, šis ir 43,900. Mēs ar Tomu iepriekš jau ārpus kadra spriedām, kad uz ielas viņš izskatās noteikti daudz dārgāk. Krietni dārgāk. It sevišķi ar šo visu facelift un tiem šī paudze arī braucās ļoti, ļoti forši. Man tiešām patīk, kā un tu ar to viņu iedarbināji uz muguras. Tur nav fake skaņa. Tā uzreiz vai 8. Tā skaņa, ka galvas pagriežās automātiski. Jā, Toms te sēdēja ar mūsu producentu un vienkārši hops, paskatījās, kas te notiek. Nē, skaņiņš fenomenām un vienam pazīstamam arī autosportistam. Man liekas, ka šāds pats principā līdzīgs ļoti ir. Un katru reizi, kad dzird, ka viņš pabrauc garām, vai arī skata ziņā, viņš ir iespaidīgs automobils, kāds saka, viņš ir labi braucās. Pat 43,900 vai tu vari dabūt baigi daudz vairāk mašīnas. Īsti droši vien.
īsti droši vien nē. RAV4 var domāt. Nu, RAV4, bet tas jau 55 maksā. Jā. Nu, Nu, GR tas nesen. komplektācijā, jā. Nu, skaidrs, ka jā, 144 nobraukums ir jārēķinās, ka šim auto uzturēšana ir dārgāka nekā Toyota RAV4. Jā. Nu, tas gan jā. Tā varētu būt. To vajadzētu iebudžetēt, kad, zin kā, tur kaut kāds riepas lielāks un tā. Bet salonā. Kas pa salonu? Jā, Salons, jā, gaišais salons, tur viss tās apdarīts. Man liekas, ka stūri arī ir facelift. Tur ir diezgan daudz, kas no facelift arī iekšā izskatās, ir kaut kas ielikts. Bet šīs S-klases ir izceļās ar to, ka tur īpašniekiem ir gribējies viņu padarīt savādāku, smukāku vai facelift uzlikt. Vai Jā. tāda populāra nodarbe man tādas. Nu, es droši vien personīgi laikam es tomēr runāju, ka es gribētu visdrīzākais E63, kas būtu droši vien līdzīgi komfortabls, varbūt bišķi labāk vēl vadītos. Bet un citi vienmēr saka, ka E-klase tad atkal ir kompromiss starp C un S. Nu, tad ko tu gribi? Vai tu gribi sportisku mašīnu vai tu gribi Es varētu piekrist tam, jā. Es viņam C-klases. C-klases, jā. Kā sportisks. Nu, es- Sportisku auto piekritējs. Tagad pabraukājot ar 6. sēriju, man liekas, ka E-klase varētu man labāk patikt potenciāli. Es uz tādām gultām bišķi sāku pārvietoties. Bet, Tāpēc, ka vajag dzīvē dažādību. Nevar visu laiku vienā stūrītī dzīvot. man ir 103, kuriem uzlikt tagad Nu, jā. koilovēri. Pats zini, cik forši tie 325 kapi pirmie koilovēri. Baudāmi. Diezgan, kā man teica, Sandra komplektācijā viņi grab jau. Nu, tā kā tie amīši. Tā kā pagājušajā vienā no epizodēm tā es biju Neikšāns, ja? Jā. Viņš teica, ka viņš brauc ar Škodu un ir laimīgs. Un nekādā gadījumā nekāptu arī. Jā. Es nezinu, man tik traki vēl nav, bet brīžiem ir, ka iekāp tādā sportiskā mašīnā. Kāpēc sev to dara? Nu, Mārtiņš Saks to pašu teica, ka viņš arī vairs negribētu vai subārā kāpt tik daudz. Tāpēc dzīvē vajag balansu. Vajag balansu, jā. to. Mārtiņam pietiekam cits mašīnas, ko viņš var pabraukt arī rallijā. Nu, lūk, tas mums arī par nedēļas auto ļoti burvīgs, skaļš, skaists, viss tur ir labi. Un mēs ātri noslēdzam ar pasākumu ceļvedi. Tur ir ļoti daudz tēmas, par dažām no viņām mēs esam jau runājuši. Es vienkārši gribu pieskarties, kam pievērst uzmanību tuvākajās nedēļās. Šonadēļ mums ir Baltijas autošosejas čempionāta posms Rīgā. Noteikti aicinu apmeklēt, būs forši. Tu, Matīs, šogad Latvijā baigi Baltijā nestartē. To mašīna ir Nürburgringā, ja? Jā, Nu, sporta mašīna man ir Nürburgringā. Man Piedāvāja īstenībā, redzot, ka es neesmu nobraucis, tad 24 stundas sacīks, tad piedāvāja tādu kaimanu nobraukt vienu. Par ļoti interesantu cenu, bet es, diemžēl, neesmu Latvijā. Tā kā Bet gandrīz jau piekrīt. Kaut kur tu uzbrauks kādā rallijā vai? Redz, kā man dzīve divu nedēļu ietvaros var mainīties. Tā kā es neko citu nevaru pateikt. Labi. To, ko es zinu, RCN sacīks, tas viss brauc Nürburgringā, bet viss pārējais ir optional un redzēsim, kā dzīve iegriezīs. Okay. Jā, tas Baltijas autošosejas čempionāta posms Rīgā piekdienā treniņu un kvalifikācijas, sestdienā galvenā sacensību diena. Tā kā tas sanāk 7. jūnijas, man liekas, ja mēs pareizi skatāmies datumos. Nu, tātad šonadēļ sestdiena, jebkurā gadījumā. Foršākās cīņas noteikti, jā, BMW 325 kausā, BMW Turbo kausā un V1600 pirms kaut kāda mēneša, kad mums Rīgā jau bija sezonas atklāšana, bija baigi jāstri un labi. Jā, 2 stundu brauciens, tad arī man klausījies. Wow. Arī, jā. Lieliski. Par autošosejas sezonu vēl 3 posmi. 3. 4. jūlijas Kaunijā, 28. līdz 30. augusts Pērnavā un 18. līdz 20. septembris Poznaņa. Tā kā kāds grib ieplānot kādu ceļojumu, apvienot ar autošoseju pastīšanos, tas ir iespējams. Runājot par lielajām autošosejas sacensībām, tad nākamnedēļ ir tas, ko Matīs tu pieminēji. Nākamnedēļ ir 24 stundu Le Mans sacensības, tas, kas tev ir tur. Par Le Mans mēs pagājušais, ka mēs tev runājām, diezgan daudz apspriedām. Bet, slēdzam iekšā, ir vērts pasakot līdzi 18 Hyperkāri, 19 LMP2, 25 GT3, 62 mašīnas kopā. Pēdējos 3 gados uzvarējis Ferrari, bet šo sezonu pirmajos 2 posmos Toyota un BMW pa uzvarēja World Endurance Championship, jeb čempionātā. Tā kā es domāju, tur ir gana
5 ražotāji. Visu izšķir BOP, tas balance of performance. Salāgošana. Jā. Ne, es ļoti gribētu cerēt, ka nebūs 4. gads ar Ferrari, lai gan man ir Ferrari džemperīts, jā, bet... Tu esi gatavs, Man arī tu esi vīlies tajā jaunajā Ferrari. Jā, es esmu Lučē vīlies, bet es esmu vīlies, ka 3 gadus pēc kāds uzvar arī Lemā. Tas nekad nenāk par labu nekam. Tā kā, mūsu BMW zīmolam es novēlētu veiksmi, beidzot atgriezties uz spici. Un mēs runājam par notikumiem, kas tūlīt ir, bet lai cilvēkiem iedot laiku arī saplānot, ka varbūt kādu ceļojumu kaut kur, tad jūnija beigās, tieši pēc Jāņiem, kad daudz ņem arī kaut kāds atvaļinājums ap tiem datumiem, 25. līdz 28. jūnijas leģendārajā Spa, Frankoršampas trasē Beļģijā notiks 24 stundas sacīkstes, kur tad startē tikai GT3 automašīnas, jeb šī top klase, kas ir salona auto. Tad Jāņa nedēļa var pavilkt garāk vienkārši. Jā, 70 GT3 mašīnas uz starta. Un tas nav tikai sacensības, reāli ir festivāls 4 dienu garumā. Tur ir dažādas izklaides visai ģimenei. Kur 24 stundas sacīkstes festivāls? Tur ir koncerti. Pagājuši gadu bija 128,000 skatītāji tur uz vietas. Un, zin kā, visi asociē Eiropā Nürburgrings 24 stundas ar tādu milzīgu pasākumu, bet šis arī kļūst jau par tādu, 70 GT3 automašīnas. Kosmiski. Un paralēli vēl tur ir dažādi seriāli GT4, GT2, Lamborghini, Super Trofeo, McLaren Trophy. Tur arī šīs programmā. Jā, kas interesanti, ka tajos GT3 24 stundas sacīkstēs gan Nürburgringā, gan Lemānā, gan Spa. Liela daļa braucēji pārklājās. Viņiem ir mēnesis labs. Jā, varētu būt diezgan intensīvi. Bet, ja viņiem prasa, vismaz intervijās, viņi visi apgalvo, nezinu, vai visi, labi, neteikšu visi, bet lielākā daļa saka, ka trakākās ir tieši Nürburgrings sacīkstes. Kas arī saprotams, dēļ trases, ka viņi bīstami ir un gara. Un mašīna ātruma atšķirības dēļ tā. Bet es teiktu, ka tāda sīvākā cīņa par uzvaru visdrīzākais būs Spa. 70 mašīnas. Un, ja kāda interesē, tad biļešu cena 58 eiro. Parastā, biļete, kas ir saprātīgs cipars, man liekas, ļoti. Un ar ieeju dalībnieku parkā ar 82 eiro. Man liekas, ka ir vērts piemaksāt. Priekš tām 4 dienām šis cipars neliekās kosmisks, un es domāju, ka, ja jums ir brīvas dienas un ir laiks un budžets tam, tad laižam jūnija beigās uz Spa. Es tajā nedēļas nogalē būšu Austrijā uz F1. Es nevaru jau sagaidīt. Pirmā reize. Spa var braukt uz Lemānas 24 stundu klasiku. Ko es darīšu? Nākamajā weekendā. Tā tad varbūt atpakaļ ceļā no Austrijas var iebraukt. Tā kā tas par to, kas mums notiks šeit uz vietas un kas notiek pasaulē, jeb Eiropā. Paldies, Matīs, par izlīdzēšanu. Paldies, Tom, arī. Man liekas, ka bija diezgan jāstra. Tāds, ka nesākām atkārtoties vēl. Jā, bija diezgan jāstra un jautra epizode. Pasmējāmies, parunājām, un es ceru, ka jums arī patika. Ja jums patika, atstājiet komentāru, mēs to ļoti novērtējam, nospiežam like, subscribe, jā. Sekojam mums un sekojam tālāk. Un sekojam arī nākamajai epizodē, kas, protams, būs jau pēc nedēļas.